Šobrīd galvenais te ir fotogrāfs Jānis Dēnats, kurš Lielo Dailes teātru kolektīvu iemūžina tradicionālajā sezonas sākuma kopbildē. Viegli tas nenākas. Publiski neizteikšos, ko es domāju par nācijas ziedu tajā brīdī, kad viņi kārtojas uz kopā bildēšanos. Dailes teātru svinīgā jaunā sezonas atklāšana skatītājiem notiks 15. septembrī ar Holivudas zvaigznes aktieru un režisoru Džona Malkoviča jauniestudējumu Leopoldštate. Pērn viņš uz Dailes teātru skatuves bija starptautiska projekta ietvaros kā aktieris, tagad atgriežas kā režisors. Jau septembrī mazajā zālē pirmizrāde arī angļu režisoras Emijas Milbērnas jauniestudējumam Krietnā puiša rituāla nokaušana. Viss repertoārs ir, faktiski, tāds... Var teikt, kaut es tur būtu. Man žēl, ka es netrāpījos pie Džona Malkoviča, jo izrādās, ka dramaturgs nebija uzrakstījis neko manam vecumam. Un tā, bet es esmu pie angļu režisors. Es lugā, kur Lauras Zelzītis spēlēs jaunību, un es spēlēšu to finišu taisni, kas man droši vien normāli sanāks, jo man šis tas ir zināms par šo vecumu. Kamēr jaunie studējumi vēl top, augustā teātris piedāvā iepriekšējo sezonu izrādes, kas izpelnījušās skatītāju un profesionāļu atzinību. Nākamnedēļ 4 vakars pēc kārtas Dārtas Denevičas mano izrāde Zēni nav meitenes. Jau cenšos vakaros un naktīs atkal galvā atkārtot tekstus, jo ļoti drīz jau sākas izrāžu maratons milzīgs. Man nekad nav bijuši mano izrādes visu nedēļu no vietas. Ir liels uztraukums un atbildības skatītāju priekšā. Lielos vilcienos sezonas plāni un darbi katram aktierim zināmi, taču satraukums tomēr ir. Ir skaidrs, nu ir pilnīgi tas, ka darbs būs jāiegulda liels, nopietns, daži iestudējumi grandiozi, citi atkal psiholoģiski niansētāki, tā kā viss ir priekšā. Protams, mazliet rutīna, mazliet, nu, tas nav tā kā pirms 20 un cik gadiem, bet vienalga ir tas patīkamais satraukums, tā neziņa, kāda būs šī sezona, kādas būs tās lomas, jo nu, mākslā nekad neko nevar zināt. To rezultātu mēs redzēsim tad, kad viņš būs. Neatpūtos nevienu dienu, jo tad, kad nebija nevienas pasākums, tad bija jārūpējis par siltumnīcu un zirņiem un sviesta pupiņām. Bet, ziniet, manā vecumā jau ir viens vārds, vai nu ir interesanti, vai nav. Un jaunā sezona solās būt super interesanta mums pirmkārt un cerams arī skatītājiem. Tā kā nevajag atpūsties, vajag tik strādāt, kamēr var, kamēr dod iespēju. Novembrī Latvijas valsts svētku mēnesī Dailes teātrī pirmizrāde piedzīvos teātra mākslinieciskā vadītāja Viestura Kairiša jauniestudējums Spīdols nakts, kompilācija no Raiņa Lugām. Provokatīvs materiāls, saka teātra direktors, piebilstot, ka sabiedrībā noteikti par to būs gana daudz diskusiju. Bet savam kolektīvam vēl izturību. Var novēlēt tā kā maratonu sākot skriet, līdz galam noturēt tempu. Tas ir tas grūtākais, jo iesākt jau visi var, bet līdz galam noturēt to tempu, jo slodze būs liels, ir sevišķi aktieriem un tehnisti, ir sevišķi aktieriem, jo ir daudz iestudējumu, daudz lomu. Skatītāji atsaucību un kritiķu labvēlību vēlot Dagnīnē man Vēver, Incīmāns Latvijas televīzija.